bez liekas kavēšanās sākam ar ekskluzīvu reportāžu no Londonas, kur vakar notika jauno Latvijas mūzikas zvaigžņu koncerts. Norises vieta tikai pirms gada uzbūvēta Guildhallas mūzikas skolas koncertzāle, kura jau ir paguvusi izpelnīties Anglijas labākās koncertzāles slavu. Koncerts norisinājās Rīga 2014 Eiropas kultūras galvaspilsētas pasākumu ritumā un gādību par tā organizēšanu bija uzņēmusies Latvijas vēstniecība Lielbritānijā. No Londonas ziņo Madara Rudzīte. Nebūs augstprātīgi sacīt, ka Latvija ir akadēmiskās mūzikas lielvalsts, un tomēr piekritīsiet Anglija ar tās epicentru Londonu, gluži vienkārši ir lielāka lielvalsts. Šodien šie nozīmīgie kultūras centri burtiski saskarsies. Seši Latvijas mūziķi performēs Londonas sabiedrībai. Es domāju, ka mums nav nekas jāparāda, bet vienkārši jāmuzicē un jādara to, ko mēs darām vislabāk. Skatums. Man, protams, liels prieks un gods, ka es varu šovakar pārstāvēt Latviju, apzinoties, ka latviešu dziedātāji pasaulē ir labi zināmi un mums ir grandiozi vārdi operu mūzikā. Tāpēc, protams, es jūtos nedaudz izredzēta šovakar. No rīdziniekiem, kuri Latvijas sabiedrības apziņā nav nemaz vairs nesenas zvaigznes, tikai retais nav paguvis studēt ārzemēs. Vijolniece Elīna Bukša joprojām studē Karalienes Elizabetes mūzikas skolā Briselē, soprāns Elīna Šimkus diplomu ieguvusi Norvēģijas mūzikas akadēmijā, akordeoniste Ksenija Sidorova studējusi Londonā Karaliskajā mūzikas akadēmijā. Anglija ir vēsturiski tāda valsts, kur ir ļoti daudz kultūra noticis. Akadēmija, piemēram, es atceros, tāpat ir tagad, cilvēki, studenti no 56 valstīm mācījies. Tāpēc tu to visu kultūru izjūti kā neviens cits. Tomēr vislielākā ārvalsts studiju pieredze ir Latvijas Nacionālās operas koncertmeistarei Ērikai Apēnei. Viņa studējusi gan ASV, gan Vācijā, arī Krievijā un Polijā. Ērika pavada gandrīz visus koncerta māksliniekus, tāpēc viņai mēģinājums beidzas īsu brīdi pirms koncerta sākuma. Viņa savā amatā saskata īpašu burvību. Es domāju, nedaudz to spēju, bet noteikti spēju. Tā sajūta ir ļoti īpaša, man liekas, dzīvot ar kādu kopā izjust un sajust, un tas vispār nemaz nav tik viegli. Koncerta dalībnieku vidū jaunākā ir Aurēlija Šimkus. Mēs esam vienā dienā dzimšas savas. Jā? Jā, jā, 2. novembrī jau vēl dzimšanas diena. Tā kā mums abām šodien paliek 17. Iespējams tādēļ, ka jaunākā uzskatīt arī par visdrosmīgāko. Pirmā iznāciena lampu drudzis jāiztur tieši Aurēlijai. Visi mākslinieki uz šīs skatuves uzstājas pirmo reizi. Lielākajai daļai šis ir arī pirmais koncerts Londonā. Pirmreizība arī koncertu noslēgumā. Pirmatskaņojumu Lielbritānijā piedzīvo Ksenijas Sidorovs un Elīnas Bukšas spēlētais Artura Maskata skaņdarbs Pusnakts Rīgā. Londonas klausītāji esot grūti pārsteigt, taču viņa reakcija uz latviešu mūziķu sniegumu ir nepārprotama. Madara Rudzīte, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija no Londonas.